Re! Viss ēters ir te! Miers, drošība un attīstība ir galvenie elementi, ar kuriem Latvijas sabiedrība pat labam saista Eiropas Savienību. Tas secināts plašā pētījumā, kas veikts aptaujājot iedzīvotājus visā Latvijā, īpaši reģionos. Un ar rezultātiem īpašā konferencē iepazīstināja ārlietu ministrijā, kur ar savu redzējumu dalījās gan eksperti, gan arī citi sabiedrības pārstāvji. Un vairāk ziņu stāstīt Ines Trāstiņa. Ja referendums par iestāšanos Eiropas Savienībā būtu rīt, tad par to nobalsotu lielākā daļa Latvijas iedzīvotāju. Šāda ir jaunākā ārlietu ministrijas, Latvijas universitātes, Zinātņu akadēmijas un politologu biedrības kopīgi veiktā pētījuma viena no galvenajām atziņām. Aptaujāti cilvēki visā Latvijā un 5 reģionos veidotas īpašas fokusa grupas, kuru dalībnieki izteikušies par 10 tematiskajiem blokiem – vidi, veselību, migrāciju, Eiropas demokrātiju un citiem. Paužot savu redzējumu par Latviju, Eiropā un visas Eiropas Savienības nākotni. Kopumā Latvijas iedzīvotāji ir optimistiski, un kā rāda viens cits pētījums, tad, ja referendums notiktu nedēļas nogalē, tad Latvijas iedzīvotāji 84% balsot par palikšanu Eiropas Savienībā, bet, protams, ir pietiekami daudz arī kritisku vārdu, kas ir saistīti ar migrācijas politiku, kas ir saistīti ar veselību, kas ir saistīti arī ar neskaidrībām par Krievijas un Ķīnas lomu Eiropas politikā. Tā kā diezgan interesants secinājums. Drošības aspekti ir viena no dominējošajiem, ka Eiropas Savienībā esot mēs jūtamies drošāk, mēs jūtamies pārliecinātāk. Mēs redzam, ka ir drošības dēļ jāsaskarās nu, ne tikai ar tādiem tiešiem militāriem klasiskiem draudiem, bet arī ar dažādiem hibrīdu uzbrukumiem. Tā skaitā arī dezinformācija, caur ko mēģina ietekmēt mūsu demokrātijas stiprumu. Covid-19 pandēmija ir viens no faktoriem, kas radīs pamatīgu spriedzi visos sektoros, taču lielākā daļa aptaujāto uzskata, ka tieši bez Eiropas vienotības un atbalsta atgūties būtu vēl grūtāk. Ties pētījuma gaitā secināts, ka samazinās atbalsts un uzticēšanās Eiropas Savienībai krieviski runājošo pilsoņu un nepilsoņu vidū, lai gan iepriekšējos gados attieksme bija stabila vai atbalsts pat pieauga. Pēc analītiķu domām to var skaidrot ar Krievijas dezinformācijas kampaņām, jo īpaši pandēmijas apstākļos un komunikācijas trūkumu kopienu vidū. Visi apkopotie rezultāti paliek ne tikai Latvijas vērtējumā, bet kalpos arī kā Latvijas balss kopējās Eiropas Savienības diskusijās par nākotni, kurās pat labam piedalās visas dalībvalstis. Ines Trazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.